Saeimas pārliecinošu vairākumu šodien atbalstīja likuma grozījumus, ar kuriem plānots noteikt pienākumu priekšvēlēšana aģitāciju veikt tikai latviešu valodā. Bija arī deputāti, kas mudināja likumu padarīt netik stingru, atļaujot turpināt nelielu daļu aģitācijas veikt arī citā valodā. Un plašāk Krišs Kairis. Priekšvēlēšana politiskās aģitācijas veikšana primāri valsts valodā. To paredz Saeimā šodien konceptuāli atbalstītie grozījumi priekšvēlēšana aģitācijas likumā, kā galvenais minētais iemesls izmaiņām – palielināt valsts valodas lomu. Šis regulējums būtu arī viens solis tuvāk latviešu valodas stiprināšanai un tam, kam daudz gadus tika pievērts acis, ka arī reklāma bija diezgan lielā apjomā arī krievu valodā. Lai gan par priekšlikumu Saeimas sēdē bija pietiekam plašas diskusijas, balsojums pirmajā lasījumā bija pārliecinošs. Pret balsoja vienīgi frakcijas stabilitātei deputāti. Politiska agitācija, kuru jūs finansējat no saviem personīgiem līdzekļiem, viņa ir jebkurā valoda. Kāpēc demokratiskā valstī atklātā sabiedrība var ierobežot, kurā valodā man runāt ar jebkuru citu cilvēku? Valsts finansējums. Mēs pieļaujam, ok, nav nekādu pretenziju, tikai valsts valoda. Saistībā ar likuma projektu šobrīd ir daudz neskaidrību. Tās tika izceltas arī no parlamenta tribīnes. Piemēram, kas šādu regulējumu kontrolēs un uz kādiem aģitācijas veidiem izmaiņas attiecināt. Ir ļoti daudz iebildumu, tostarp par vārda brīvību, tostarp arī par satversmē garantētām tiesībām izteikties. Un mums komisijā bija ļoti garas un plašas diskusijas. Es pieļauju, ka viņas vēl turpināsies. Šā brīža redakcijā grozījuma likumā paredz noteikt, ka aģitācija tikai valsts valodā būtu veicama medijos, publisko elektronisko sakaru tīklos. Vienlaikus aģitācija nevalsts valodā varēs turpināt partiju mājaslapās, kā arī tiekoties ar vēlētājiem. Jāpiemin, ka šāda veida grozījumu virzīta arī iepriekšējā Saeimas sasaukuma laikā 2020. Gadā. Toreiz izmaiņas paredzēja vēl visaptvarošākus ierobežojumus. Krišs Kairis, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.